Jau otro gadu Madonas novada pašvaldība izsludinājusi projektu, kura ietvaros ar pašvaldības finansējumu novada uzņēmēji var piesaistīt jauniešus darbam vasarā. Šogad pašvaldība šim mērķim atvēlējusi teju 10 tūkstošus eiro, kas ļaus nodarbināt 30 jauniešus. Tiesa, lai gūtu pašvaldības atbalstu, uzņēmējam jaunietim ir jāierāda pirmās profesionālās iemaņas, jo projekta galvenais mērķis ir piesaistīt jauniešus savam novadam. Galvenā prasība, ko mēs izvērtēsim, ir izvērtējušos vakaņš pieteikums, ir tāds, lai tas jaunietis, kas piesakās šajā darbā, lai viņš iemācītos kaut ko jaunu, un lai tas viņam būtu kaut kas apgūstams, varbūt tādas vienkāršākas profesijas, kas tur sētnieks vai kaut kas tamlīdzīgs, droši vien, kad mēs neatbalstīsim. Itālis Marko ar sievu Ilzi saimnieko savā nelielajā picērijā un iespēju piesaistīt papildus darbinieku sezonas laikā izmantojuši jau pērnvasar, kad uz vietu picērijā bija pieteikušies 5 jaunieši. Arī šogad uzņēmēji pieteiksies pašvaldības izsludinātajā projektā. Plus tās tajā akcijai, ka tādā mazā pilsētā kā Madona, es domāju, ir grūti atrast darbu ne tikai jauniešiem, arī pieaugušiem reizēm. Un jaunieši, kas tikko beiguši skolu, daži pat nav beiguši skolu, tā ir laba iespēja viņiem iegūt pirmo darba pieredzi. Ilze neslēp, ka nereti jauniešus darbam viņu picērijā piesaista ne tikai iespēja apgūt picas cepšanas pamatus, bet arī pamācīties itāļu valodu. Daudz ir teikuši, ka viņiem īstenībā papildus labprāt iemācītos itāļu valodu, ņemot vērā, ka ir Marko un viņš ir itālis, un viņi tā, forši būtu itāliski iemācīties. Jā, mums ir bieži gadījumi, kad nāk meitenes un pēc tam, kad viņas iet prom, viņas jau šo to jau māk pateikt itāliski, ka tas ir tā forša arī. Savukārt sarežģītas ražošanas iekārtas un intensīvs darba ritms ir tas, kas liedz pališu bloku rūpnīcā Baltic Block iesaistīt jauniešus vasarā. Uzņēmējs uzsver, ka lai apmācītu kvalificētu darbinieku, ar pāris mēnešiem vasarā vien nepietiek. Visi mums posteņi prasa pēc augstas kvalifikācijas un... Un arī faktiski mums ir ļoti daudz iekārtu un mašīnu, kuras es uzskatu gana bīstamām, kur mēs varētu, teiksim, uzticēt skolēniem. Patiesībā mums ir diezgan gara tā speciāla sagatavošana, arī pieaugušu cilvēku. Mareks jau ir piedalījies nodarbinātības projektā, strādājot uzņēmumā par klientu apkalpošanas speciālistu. Jaunietis ar nepacietību gaida iespēju nopelnīt arī šogad. Naudas nopelnīju pieteikami daudz, un es arī par to naudu atļāvos nopirkt gan savu datoru, gan arī kamerai atvēlēju mazliet. Tā kā nopelnīju pieteikami. Diemžēl ne visi jaunieši izmanto iespējas nopelnīt savās mājās. Neraugoties uz 30 piedāvātajām vakancēm, Agnese šovasar vēlas strādāt ārzemēs. Es vēlos pamēģināt to, varbūt saprast, kad es savai nākotnē to tieši nevēlos. Tas sanāk diezgan liela pretruna, bet es zinu, ka man ļoti patīk Latvija, un es vēlos visu mūžu strādāt Latvijā. Tāpēc domāju izmēģināt tieši ārzemēs un saprast, ka varbūt labāk ir mācīties un strādāt šeit Latvijā. Izsludinātais jauniešu nodarbinātības projekts pašvaldībai tiešu ekonomisku ieguvumu gan nedod, taču raugoties ilgtermiņā, tas ir vēl viens veids, kā rosināt jauniešus atrast savu darba vietu tieši savā novadā. Īsā brīdī tas noteikti ir vairāk tāds kā morāls atbalsts uzņēmējiem, jo ekonomisku ieguvumu no tā acīm redzama nav šobrīd, bet domāju, ka ilgtermiņā tas veicina to, kad jaunieši ieraug kaut kādas darba iespējas novadā, iepazīst turbūt ar kādu uzņēmēju, un tas, es ceru, ka tas ilgtermiņā veicinās to, ka varbūt kāds 1, 2, 3 jaunieši dēļ šī projekta arī paliks Madonas novadā, nevis aizbrauks kaut kur uz ārzemēm. Darba devēja dalībai projektā var pieteikties līdz 25. aprīlim.